Re, viss ēters ir te! Bet 13 NATO dalībvalstis piedalās militārajās mācībās Iron Spear jeb dzels šķēps. Mācības notiek Latvijā Nacionālo bruņoto spēku poligonā, un tur šodien bija arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa. Plašāk Dāvids Freidenfelds. Mācības rīko NATO paplašinātās klātbūtnes Latvijā kaujas grupa. Piedalās tanku un kājnieku kaujas mašīnu apkalpes no NATO kaujas grupas un sauzemes spēku mehanizētā kājnieku brigāde. Militārajās mācībās piedalās 34 komandas no 13 NATO dalībvalstīm. Mācību galvenie mērķi. Mācību mērķi ir stiprināt bruņoto spēku vienību, mobilitāti, sadarbību un savienojamību. Is one of the only unique activity that can happen. Šī ir viena no retajām iespējām, kad kopīgas uzdevumus pilda 13 dažādas valstis. Tā ir arī iespēja dalīties ar savām prasmēm. Šodien notiek spēka demonstrēšana, bet kā norāda Itālijas bruņoto spēku kapteinis, dalībnieki tiek vērtēti un viņu spējas pilnveidojas. Tomorrow the firing in the firing range there will be Rīt poligonā būs 5 mērķi, un mēs redzēsim savu šāvēju prasmes. Mācību beigās, kad būs šķēršļu trase, mēs vērtēsim mūsu vadītāju spējas. Katram mācību vingrinājumam mēs mēģināsim atrast veidu, kā novērtēt šāvēju, vadītāju un komandu vadītāju spējas. No rītdienas būs žūrija, kuras sastāvā būs pa vienam cilvēkam no katras valsts, kas piedalās. Kapteins norāda, ka šādas mācības ir svarīgas, lai stiprinātu alianses aizsardzību. Šogad īpaši uzmanību pievērs tieši aizsardzībai un jebkādas agresijas apturēšanai. NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupa Latvijā ir kopš 2017. Gada. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.